pašā katedrālē un tad arī jautāšu jums ar kādām domām jūs sagaidāt. Man principā liels prieks, ka pavests ir beidzot pēc 22 gadiem apmeklējis Latviju. Šodien laiks ir drēgns, nepriecē. Pirms 22 gadiem laiks bija pavisam savs. 25. Jau pirms laiks ir pagājis. Toreiz arī vizītes raksturi bija savādāks. Tāpēc, ka toreiz viņš brauca kā inspekcija, kura pārbaudīja, jo Latvija bija turisti līdz pirms vaļākiem gadiem atdalījusies no padomju savienības, vēl nebija nostiprinājusies valsts.